bet entuziasts hokeja līgas sezonas, regulārā sezona tuvojas straujam noslēgumam un, kā zināms, E7 līdz E9 divīzijas komandām jāizlozē papildus 10. spēle. Tāpēc, kad visiem šobrīd kalendārā ieliktas ir 9 spēles, un šodien mēs izlozēsim komanda pārs un sāksim mēs ar E9 divīziju. Šeit ir visi mainē komandas man rokās lapiņām, un es viņus salocīšu un sametīšu iekšā galsā. Pēc tam es viņus izlozēšu pa vienai valkot ārā attiecīgi, un tās būs sanāk 1, 2, 3, 4, 5 komandas, un attiecīgi pēc tam Kristers izvilks viesu komandas. Tad šeit mainieki, šeit viesu mainiekim nospēlētas tikai 4 regulārās sezonas spēles, līdz 9. spēlē ieskaitot. Tur pretim viesiem nospēlētas tikai sanāk 5 spēles. Nu, sāksim, jā? Piečuki. Pilsētas leģendas. Vairogs. Frozen un pēdējā LNL. Tātad šīs ir 5 mainieku komandas, jā. Un tagad mēs izlozēsim pretiniekus mainieku komandām. Šeit ir visas 5 E9 divīzijas viesu komandas, kuras mēs tūdēļ izlozēsim. Un tagad sāksies izloze, un es izvilkšu visas viesu komandas, un tā secība būs arī attiecīgi pirmā ar pirmo, otrā ar otro, trešā ar trešo. Un sāksim. Tātad ar HK Piečuki 2 spēlēs komanda Patrioti 2. Tā būs pirmais spēļu pāris, tas būs tā, otrais spēļu pāris, kas spēlēs leģendām. Ar pilsētas leģendām 2. Vēl kalpi tie būs. Tālāk ar Vairoga otro komandu spēlēs Ice Wolves E9 komanda. Ar Frozenu spēlēs AD Auto. Un ar L spēlēs Migo. Un tagad sanāk, kad jā, E9 divīzijas atlikušās spēles ir noskaidrotas. Pievēršamies E8 divīzijā. E8, jā. Tātad šeit arī ir visas komandas. To viņu saliksim kausēlē varam izlozēt. Tad izlozēsim mainieku komandas E8 divīzijā. Oilers. Piečuki. Black Magic. LNL. Un Ledusveči 2. Tā, un tagad mēs samaisīsim. Un tagad izlozēsim viesu komandas jau izlozētajiem mainiekiem. Tātad ar Oilers komandu. Vai pareizāk sakot pret Oilers komandu spēlēs Pagāni. Pret Piečukiem spēlēs Vikingi 2. Pret Black Magic spēlēs Cirks uz ledus. Pret LNL spēlēs Frozen. Un kā pēdējā, Ledusvečiem spēlēs Pingvīn. Un noslēdzošā izloze E7. Tātad, un noslēdzošā divīzija E7. Es izvilkšu viņu arī 5 komandas, lai mēs varētu noskaidrot attiecīgi pārus. Tātad, pirmā komanda būs Urieks Pingvīn.
mainieku komanda. Otrā būs Varants. Trešā būs Vikingi. Ceturtā komanda būs Aizvalds. Un piektā komanda būs Black Magic. Un tagad izvēlēsimies E7 divīzijas mainieku komandām viesu pretiniekus. Ar Ulrikas pingvīniem spēlēs. Cargo Service. Varāna pretinieks sastādīs Priedaini. Ar Vikingiem spēkosies Regrants. Ar Aizvulis E7 spēlēs Šamans. Un kā pēdējie Black Magic spēlēs ar Pagāni. Tas ir arī viss, dārgie skatītāji. Esam noslēguši mūsu izlozi un veiksmīgas atlikušās spēles. Pēdējās regulārās sezonas spēles. Gaidam play-offs.